Šovakar Valmieras teātrī otro reizi pasniegs Skrodera balvu. Šo balvu iedibināja Skrodera fonds, kas tika radīts, lai saglabātu ievērojamā režisora Oļģerta Krodera piemiņu un veicinātu radošu viņa mākslas un dzīves skatījuma attīstību latviešu teātrī. Par balvas vērtību un nozīmi teātra pasaulē šorīt mums pastāstīs aktieris Vilis Daudziņš. Viņš ir arī viens no Oļģerta Krodera fonda valdes locekļiem. Labrīt! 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 Aizvadītajā balvas pasniegšanas ceremonijā ar video starpniecību katram balvas pretendentam tika uzdots šis te Krodram būtiskais jautājums vai skaistums izglābs pasauli. Ar šo jautājumu droši vien arī sāksim, bet pirms tam neliels video, lai palūkotos to, kā tas bija. Pirms mēs šo skaistumu nododam īstajās rokās, Uzdevām pretendentiem vēl vienu jautājumu, uz kuru arī Kroders ir atbildējis. Jautājums ļoti vienkāršs. Vai skaistums izglābs pasauli? Kroders teikt, ka skaistums izglābtu pasauli. Skaistums viennozīmīgi izglābs pasauli. Es sāku apšaubīt. Nē, nu, protams, ka izglābs. Jā, manā apziņā skaistums ir kaut kāds sinonīms jēdzienam Dievs. Un vai viņš izglābs, es nezinu. Jā, skaistums izglābs pasauli, protams, neapšaubām, skaistums izglābs pasauli. Es esmu ļoti vecmeldīga un palieku pie šīs formulas. Skaistums izglābs pasauli, jā. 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 Nu, te es varētu uzdot pret jautājumu, kā jums šķiet? Tu Dostojevskis teica, tu es neesteicu. Bet tu piekrītam, es zinu. Teorētiski jā, bet tas praktiski ļoti aizdomi. Mums tad jājautā, kā jums šķiet? Nu, gandrīz vai jāpiekrīt Krodaram, jā, praktiski jā, bet tā... Izklausās aizdomīgi, bet patiesība sakot, skaistums ir tas, kas piemīt cilvēcei un teātrim un tai labākajai daļai, kas pasaulē ir, un es domāju, ka tā arī izglābs vispārējo pasauli, ja tā nebūs pietiekami laba vai skaista. Kāda nozīme jūsu paša radošajā dzīvē ir bijusi Oļģertam Krodram? Es esmu pāris reizes ar viņu saticies, es neesmu spēlējis viņa izrādēs, bet esmu spēlējis kopā ar viņu. Savā pirmajā izrādē, Kaija, kas bija Alvi Harmaņa izrāde, mēs ap divi spēlējām kopā. Un, nu, par to man ir visbrīnišķīgākās atmiņas, jo tik ironisku, tik asprātīgu cilvēku vajag vēl pameklēt. Pie kam ņemot vērā viņa dzīvi, to, ka viņš bija Sibīrijā, to, ka viņš ir piedzīvojis ļoti, ļoti daudz ko. Viņa skats uz dzīvi, viņa attieksme pret dzīvi, man liekas, brīnišķīgi. Ja tāda mums būtu katram, es domāju, mēs būtu ļoti veselīga nācija. Spalmaņa naktī pasniedz vairākas balvas. Krodera balva būs viena. Kā jūs izraudzījāties pretendentus un kādās jomās? Nu, redz, Spalmaņa naktī parasti lūkojas uz aizvadīto sezonu un izvērtē sasniegumus dažādās nozarēs, bet mēs nolēmām vērot procesu kopumā. Un ieraudzīt kaut ko patiešām īpašu tādu, kam blakus nolikt kaut ko būtu pat ļoti grūti. Jo devīze mūsu balvai ir izaicinājums un izcilība. Un mēs nolēmām, ka šāda balva būs tikai viena. Pretendenti parasti būs 12, bet iespējams, ka tas skaitlis mainīsies. Mēs esam ļoti brīvi savos statūtos. Bet nu tā tad, viena balva gadā. Un lai... Šai balvai būtu īpaša nozīme, un to arī varēja just pagājušo gadu, kad Indra Briķi saņēma šo balvu, viņa teica, ka tā viņai ir nozīmīgākais apbalvojums mūžā, un, protams, tas skanēja ļoti, ļoti skaisti un ļoti nozīmīgi mums, kas šo balvu pasniedz. Patiesībā mēs varam paskatīties video materiālu, kā tieši aktrise saņēma šo apbalvojumu. Indra Briķi ir... Nekas Dievu dodas talants, viņa runa vairāk tur neko nav, ko runā.
pasniedz Krodera balvu, laikam tā ir nozīmīgākā dāvana balva manā mūžā, kas nekad vairs tik svēta balva. Es vispār nevaru parunāt, tas ir pilnīgi šoks. Paldies, Krodera! Es nevaru. Paldies jums! Jā, kādam radoši ir jābūt šīs balvas pretendentiem, jo, kā zināms, arī tie pretendenti jau nav zināmi. Nē, nav zināmi. Mēs esam ārkārtīgi diskrēti, noslēpumaini. Mūsu organizācija ir ļoti maza, tomēr skaidra. Mūsu valde ir Rihards Rudāks, Evita Sniedze, Mārtiņš Vilhārsis, Artūrs Krastiņš un es. Nu, lūk, šie pieci cilvēki lemj. Vēl nav izlēmuši, starp citu. Vēl mums bija nodomā viens pretendents, bet radās atkal citas domas, un tā kā visa lemšana mums vēl ir pēc pāris stundām. Mēs mēģinām panākt, ka visi pretendenti ir zālē. Vismaz mēģinām to tā, lai nu, tā iespēja, ka jebkurš no viņiem var dabūt, lai tas arī realizētos, un cilvēki to varētu redzēt, ka cilvēks nāk pēc balvas. Tas, nu kā jau es teicu, tas ir kaut kas nopietns. Tas ir kaut kas izaicinošs, tas ir kaut kas izcils mūsu mākslā, teātra mākslā, kas pierādās nevis vienā uzliesmojumā, vienā lomā, bet tomēr zināmā ilglaicībā vismaz gados 4-5. Šovakar pasākumu Valmieras teātrī vadīsiet kopā ar Artūru Krastiņu. Kā to esat iecerējuši? Teica par pagājušo gada ceremoniju, ka esot bijusi ļoti laba, nedomājam neko mainīt. Dekorācijas šoreiz mainīsies. Bet mēs mēģināsim turēties un būt Krodera asprātības cienīgiem. Protams, ir zināmas izmaiņas. Zināmas izmaiņas ir tādas, ka ja pagājušo gadu mēs to darījām pirmo reizi un pasniedzām balvu, un šī balvas pasniegšana bija pats galvenais, tad šoreiz mēs mēģināsim darīt ko vairāk, raudzīties tālumā un mēģināsim savākt naudu, lai Valmierā parādītos piemineklis Oļģertam Kroderam. Būs ziedojuma tālrunis, kas darbosies mēnesi no šodienas. Uz to es aicinu zvanīt visus teātra cienītājus un Krodera mākslas cienītājus. Nu, gal galā visus tos, kas ir redzējuši kaut vai Krodera sarkangalvīti vai Hamletu. Es domāju, ja vien tie piezvanīs pareizē, piemineklis būs gandrīz vai gatavs.